Re! Viss ēters ir te! Komentējot Latvijas televīzijas ziņdienestā veidotajā publikāciju sērijā diagnoze vēzi secināto par ģimenes ārstu lomu saulaicīgā diagnostikā, veselības ministrija piekrīt sižetos izgaismotajām problēmām. Ministrija gan norāda, ka ģimenes ārstiem pirms dažiem gadiem izveidota īpaša rokas grāmata, kurā norādīts, ko darīt ārstam, kam pievērst uzmanību, lai audzēji pamanītu. Turklāt esot izstrādāta ceļa kārtē turpmākiem diagnostikas izmeklējumiem. Kopumā birokrātija gan aizvien esot liela. Sazvanījām veselības ministriju un lūk, ko mums teica. Jāsaka, ka veselības ministrija ir atvērta un ir iespējams izskatīt priekšlikumus, lai gan no vienas puses atvieglotu ģimenes ārsta darbu un uzlabotu ģimenes ārstnieko veselības aprūpi pacientiem. Slodze ir liela, to mēs arī no savas puses redzam un faktiski arī tāpēc mēs esam centrušies arī ģimenes ārstu darbu atvieglot, pilnveidot gan nodošanot gan otrās māsas iespēju strādāt praksē un atmaksāt to no valsts puses. Iespēja robežās tiek mazināts tādas varbūt savu laiku pārdzīvojušas medicīniskās dokumentācijas aizpildīšana,